visu pasaules. Pasaules uzskats, pasaules rādīšana, pasaules, kā mēs dzīvojam, tas ir tie principi, pēc kuriem mēs dzīvojam. Ja? Viņš radīs, viņš ir tautsiesis, paņem palas. Nu, jā. Dieviņš. Nē, tā arī stāsā, tas, tas nav viens dieviņš. Viens. Nē. Tas ir daudz dievību. Latviešu tautai ir daudz dabas dievi. Saprot, kā kurai tautai, tas jūsu labrīd. Tautai ir daudz dievs, mūsu tautai viens dievs. Nē. Dieviņš tikai, ja? Nē, nē, vairāk ir laima, ir māra. Jā, jā. Vāgā, tā kas ir laima? Tie nav dievi. Laima ir labā. Saproti, tas ir dažādas dieva izpaldes. Laima, māra, tad ir ūsiņš, tad tur daudz. Tas ir savas dievības, auglības dievības. Nē, nē, tas ir saprot, tās ir dažādas dieva izpaldes. Bar, barbari, no ko tu gribi? Tas nav monetīvs. Kur viens dievs. Pēc jaunā gada vispār būs rieklis. Tas ir kreisais spārns, viņš dažreiz runā to, ko pārējie attiecīgās organizācijas biedri. Pēc nedēļā pagrabā cilvēki runā ne tikai to vien. Jā. Es 5 nedēļas pagrabā dzīvo, viss ir okei. Okay. Tas ir mans privātais bizness, te figetē. Man instīvi privātais.